Ventspilī kā pēdējā pieturas vietā nonākusi ceļojošā izstāde Rokas, kas citviet Latvijā un arī ārzemēs gūsi plašu skatītāju atzinību. Fotogrāfiju izstāde Rokas ir sociāls labdarības projekts, kas apvieno Latvijas un arī ārvalstu fotogrāfus, lai pievērstu sabiedrības uzmanību tādai bieži sastopamai slimībai kā artrīts, un lai atbalstītu un informētu cilvēkus, kuri cirkst ar reumatiskajām slimībām. Cilvēki nerunā par šīm saslimšanām, cilvēki kautrējas, un kas ir Latvijā tāds liels mīnus, cilvēki cieši no sāpēm. Cilvēki uzskata, ka ja tev sāp rokas, kājas vai mugura, vai ir tā sauktais rīta stīvums, tad jūs nevarat piecelties un nevarat uzsākt dienas gaitas. Ļoti bieži pacienti neiet pie ārsta. Tā iemesla dēļ, ka ciest sāpes ir norma. Lai gan saulaicīgi vēršoties pie ārsta, daudz ko varētu risināt un atvieglot šo te ikdienu. Labdarība ir tāda, ka neviens no šiem fotogrāfiem nav saņēmis samaksu par savu ieguldīto laiku. Neviens nav tātad kaut kādā veidā, nezinu, tas ir viņu ziedojums. Tātad tas ir ziedojums, ko fotogrāfi ir devuši savu darbu laiku materiālus. Un tas ir, es domāju, unikāli, jo tās fotogrāfijas arī šeit ir unikālas, kā piemēram Vestarda Šimkus rokas, Boris Grebenšikova rokas, dokumentālie kadri no, ar cilvēkiem no Slovēnijas un Slovākijas. Tātad tas ir kaut kas tāds, kas ir tiešām, šī ir tā labdarība, kas ir šeit. Izstādē ir apskatāmi Aigara Jansona, Valta Kleina, Ilmāras Notiņa un citu Latvijas fotomākslinieku darbi. Vairāku sabiedrībā zināmu cilvēku un arī artrīta slimnieku rokas dažādās ikdienas situācijās iemūžinājusi arī slovēņu māksliniece Manja Zora. Iesākumā izstāde bija plānota kā pāris mēnešu projekts, tomēr tas guva plašu sabiedrības atsaucību. Un kopš 2013. Gada oktobra izstāde bijusi skatāma arī Rīgā, Cēsīs, Jelgavā, Jēkabpilī un arī Liepājā. Izstāde Ventspilī apskatām teātra nama Jūras vārti pirmā stāva fojē. Šo unikālo un pārdomas rosinošo izstādi organizē Latvijas kaulu, locītavu un saistaudu slimnieku biedrība, sadarbībā ar Sijā Rošē Latvija, kas palīdzēja uz Latviju atgādāt ārvalstu fotomākslinieku darbus. Es domāju, ka reumatoīda artrīta pacienti ir vieni no pacientiem, kuri agrāk kļuva par invalīdiem un kaut kur mājās sēdēja, varbūt skatījās televīziju, ārā no mājām negāja, un valstī viņi izmaksāja ļoti lielas naudas summas līdz ar to, bet šobrīd ir ļoti svarīgi pacientiem zināt, kuriem, piemēram, ir rīta stīvums, ka tā nav normāla parādība, ka tikko parādās rīta stīvums mazajās locītavās, piemēram, plaukstās vai pēdās, vai arī lielajās ceļos vai alkoņos, tūlīt jāiet pie ārsta, Ventspilī pieņem reumatologs, kas ir ļoti svarīgi tagad, Un jāiet un jāstāst, un ir modernas terapijas iespējamas šobrīd ar ļoti, ļoti labu rezultātu. Protams, ne jau visiem pacientiem tas vajadzīgs un der, bet vienai daļai tiešām var apstādināt deformāciju veidošanos. Mums ir sabiedrība jāiepazīstina vai vēlreiz jāatgandina par to, kad ir tāda saslimšana, kad cilvēki sirks no tādas saslimšanas, kad ir iespēja viņiem palīdzēt, Un pats galvenais psiholoģiski tie, kas ir ar šo slimību cieši, ir spējīgi pieņemt lēmumus un justies, ka ar slimību ir jāsadzīvo. Ja? Un cik Ventspilī vispār ir aktuāla saslimstība ar artrītu? Nu, artrīti ir dažādas izcelsmes. Ja mēs šeit izstādē redzam tie, kas ir saucās reumatoīdi artrīti, ja, kas ļoti bojā cilvēka locītā un var, teiksim, ierobežot cilvēka spēju kādu no locekļiem kustināt artrīti. Ja, bet ir arī citādas izcelsmes artrīti, kur ir ārstējumi daudz ātrāk. Un Ventspils ir tāpat Latvija, tie paši Latvijas iedzīvotāji, kas vidēji, Mazliet vairāk varētu būt ietekmēt tas, ka mēs tomēr dzīvojam mitrākā klimatā. Ja? Tad ir mazliet virs vidējā Latvijas līmeņa. Izstāde rokas aicina aizdomāties par tik vienkāršu lietu kā roku veiklība, fiziskajām iespējām un garīgo spēku. Reumatisko slimību pacientiem daudzas no šīm ikdienišķajām kustībām ir ierobežotākas vai pat vispār nav iespējams. Artrīts uzskatāms par neārstējumu slimību, ar kuru cilvēki iemācās sadzīvot.
Tomēr izstādes organizatori min iedvesmojušas stāstus no artrīta slimnieku pieredzes. Jelgavā atklājot izstādi, pie manis pienāca viens no fotogrāfiem, kurš gan nav šīs izstādes dalībnieks, bet bija atnācis kā apmeklētājs, kā interesents. Un viņš izstāstīja ļoti emocionāli tādu spēcīgu gadījumu par jaunu meiteni, kurā bija konstatēts šis te artrīta paveids, kas ir juvenālais idiopātiskais artrīts, kas ir jauna cilvēku tātad artrīta veids. Ja? Un viņa negribēja iet uz skolu, tāpēc, ka klases biedri par viņu ņirgājās, tāpēc, ka viņai šīs te locītāju deformācijas bija diezgan izteiktas, un ortozes, kuras liek virsū, lai pirkstiņus taisnotu, nu, izskatās diezgan neglīti. Cevišķi tīņiem tas liekas kaut kas šausmīgs. Šis vīrietis radīja meitenei īpašas rotaslietas, kuras ik pēc zināma laika viņi gāja paplašināt, ja, vai savilkt ciešāk. Tad, nu, tas bija tāds, manuprāt, unikāls gadījums, kā vēl var palīdzēt un cik svarīgi ir šis te līdzcilvēku atbalsts un sapratne par to, ka arī šie cilvēki grib būt moderni, skaisti, grib iekļauties kolektīvā. Un es jautāju, nu, kā tad tas stāsts beidzās? Viņš tāds stāsts beidzās laimīgi, viņi gribēja atkal iet uz skolu. Mans īpašais stāsts ir tiešām unikāls, jo tas ir pa kādu zēnu. Kuram šis juvenīlais reumatoidais artrīts tika diagnosticēts, un viņš atradās gultā, jo viņam iekaisuma process bija skāris kaula augšanas zonu. Un līdz ar to viena kāja bija izaugus garāk par otru, un viņš nevarēja vairs pārvietoties, viņš nevarēja normāli staigāt, kur nu pa skriešanu. Un viņš gulēja Rīgā vienības gatvē bērnu slimnīcā pie profesora Staņēvičas. Un profesori bija lasījusi, kad ir parādījusies šīs jaunās zāles bioloģiskās. Un toreiz Latvijā, protams, viņas neapmaksāja valsts. Un līdz ar to viņas nebija arī pieejamas. Viņas bija tikko parādījušās. Un parasti, kad jaunas zāles parādās, tad viņas tiek nodrošinātas. Nu, lielie Eiropas tirgi, Amerika, Japāna, nu, tikai tad viss pārējais. Un tad mēs priekš šī pacienta, viņam vecāki un pēc tam arī valsts apstiprināja, ka viņi ir gatavi nopirkt. Un tad mēs palīdzējām šīs zāles no Francijas atvest. Un viņš šo terapiju saņēma, tas bija ilgstoši, un iedomājieties, izauga tā saīsinātā kāja, normālā garumā, un abas kājas kļuva vienādi garas. Un tad šo puisi aizsūtīja uz Jūrmalu, uz rehabilitāciju. Un tad profesors Taņēvičs saņēma zvanu no Jūrmalas rehabilitologa ar vārdiem, kad kaut kas ar šo zēnu nav labi, un kad rehabilitologs domā, ka viņam nepieciešama psihiatra konsultācija. Un profesora saka, jocīgi gan, mēs neko tādu nepamanījām, jo tur bija konsīlija un tāda. Un profesori jautā, bet kāpēc? Un Jūrmalas daktaras atbildīja, viņš visu laiku skrien. Ja viņam abas kājas bija izaugušas vienādā garumā, viņš varēja brīvi iet, skriet un atgriezties dzīvē. Pārdomas rosinošās mākslas fotogrāfijas izstādē rokas būs apskatāmas līdz 18. februārim teātrinamā Jūras vārti. Un kā stāsta izstādes organizatori, iespējams arī nākamgad Ventspilī atkal būs skatāms projekta turpinājums, jau pavisam no cita rakursa, jo plānots dokumentālā filmā iemūžināt dažādu artrīta slimnieku stāstus no viņa ikdienas gaitām, kuri par spīti šai slimībai dzīvo aktīvi un piesātināti. Zāne Brikmane, Inš Žodziņš, Kurzemes televīzija.